kas attur tevi no jauna telefona iegādes. Tu var mēģināt pārnest datus uz savu jauno telefonu paša spēkiem. Ir taču mākoņi un iespēja telefonam veikt datu dublēšanu. Mēs, Bitē, vēlamies pārcelšanos uz jauno telefonu padarīt iespējami ērtu. Tādēļ visos Bitas salonos ir pieejama datu pārnešanas ierīce jeb pārcēlājs. Tas svarīgākās informācijas pārnešana no vecā telefona jaunajā paveiks tavā vietā. Kontakti, attēli un video, pat īziņu saraksti. Atliek kopā ar salonu konsultantu izvēlēties datus, kurus vēlaties pārcelt uz jauno ierīci un ļaut, lai dzīve kļūst vienkāršāka, pateicoties tehnoloģijām. Esat nopelnījis kafijas pauzi, bet noteikti ne pārāk garu. Datu pārnešana ar pārcēlē ir ātrākais un drošākais risinājums. Ienāc Bites salonā un zini, ka tu te esi novērtāts.